kolēģi, izskatām likuma projektu, kas paredz grozījumus civil likumā. Likuma projekta izstrādāja juridiskā komisija. Es saņēmu vēstuli no cilvēka, kas norādīja, ka spēkā esošais regulējums nesamērīgi ierobežo viņas tiesības, un viņa aicināja tieši izvērtēt. Mēs sasaucam sēde, uzklausījām ekspertus, un visi bez izņēmuma pateica, ka jā, tiešām tad regulējums, esošais regulējums nav pareizs, nav labs, un to vajadzētu grozīt. Jautājums ir par paternitātes pieņēmuma apstrīdēšanu. Saskaņā ar spēkā esošu normu 149. Panta 4. Daļu bērns var apstrīdēt paternitātes pieņēmumu 2 gadu laika pēc pilngadības sasniegšanas. Un tas nozīmē, ka pēc 20 gadiem tad tas vairs nav iespējams. Un situācija, kuras dēļ mēs sākam rīkoties, bija cita. Persona uzzināja par savu tēvu vēlāk. Viņa jau bija, nu, teiksim, 25 vai 6 gadu vecā, jā, un tad un gan viņa, gan viņas tēvs gribēja, lai paternitāte būtu nostiprināta, bet tas nav iespējams, jo tiesa vienmēr, lasot 149. Pantā 4. Daļu, norādīja, ka likums tādu iespēju neparedz. Mēs izstrādājam jaunu regulējumu, un proti, saskaņā ar to, paternitātes pieņemumu būs iespēja apstrīdēt 2 gadu laikā no dienas, kad cilvēks to uzzināja, nesaistot vairs ar vecumu. Šo ierosinājumu eksperti atbalstīja, lūdzu kolēģi atbalstīt likuma projektu pirmajā lasībā. Paldies, Judina kungs, par šo. Nākamais likuma projekts grozījuma likumā par atjaunotā Latvijas Republikas 1937. Gada civil likuma ģimenes tiesību daļas spēkā stāšanās laikuma piemērošanas kārtību. Strādājam ar to pirmajā lasījumā juridiskās komisijas vārdā mums referents Andrejs Judins. Arī šis likuma projekts saistīts ar jautājumu, par kuru es jums tikko stāstīju, saistīts ar iecerētiem grozījumiem civil likumā. Un pieņemot grozījumus civil likuma, nākotnē mums problēmas nebūs. Bet mums ir cilvēki, kuram līdz šim bija liekta iespēja apstrīdēt paternitātes pieņēmumu. Ļoti svarīgi, lai jaunam regulējumam būtu atpakaļējošs spēks. To mēs gribam nodrošināt, pieņemot grozījumus, par kuram es tagad jums stāstu. Lūdzu atbalstīt likuma projektu pirmajā lasījumā.